kāpēc tu ņem lietas vārdus mutē? Esiet sveicināti mīles nometnē. Attiecību guru Aina un Artūrs ielūdz uz 360 TV mīles nometni Gruzijā. Un pie attiecībām vienmēr ir jāpiestrādā. Pieci pāri. Katram savi izaicinājumi. Man šķiet, ka viņu vienkārši mani nedzird. Es varētu laiku pagriezt atpakaļ. Mamma, paļāt, es esmu šeit. Kas var notikt nometnes ietvaros otrajā dienā? Āķīgi uzdevumi, jūtu pārbaudījumi un izbalsošanas intrigas saulainajā Gruzijā. Attiecību šovs Mīlas nometne no 9. februāra 360 TV. Skaties Mīlas nometnes tūplānu TET TV+.